Mums tas atkal pieejamības indeks ir daudz izdevīgāks, un tajā brīdī, kad tu uz kādu saki, es gribu, lai mums ir kā Igaunijā, kad viss griežās, un tam man liekas, vai tas ir pareizi, jo īstenībā, ja šobrīd jau stagnē iegāde un šo te projektu pārdošanas ilgums velkās tur 3, 4 gadi, kas tiešām noēd rezultātu. Kurš būs ieguvējis no tā, vai tas Latvijas iedzīvotājs būs ieguvējis, ja mums būs cenas tādas kā Tallinā, par ko mēs tā kā sakam, lai mums būtu divreiz lielāks portfels? Ne, nu, Aigart, nu, ja tajā nauda ekonomikā neienāks, tad būs pat cita bēda. Tad cilvēkiem arī darba nebūs. Un tad nebūs vispār ko netirgot. Tur nebūs runa ne par 3, ne par 4 Piekrītu. tūkstošiem. Jā. Bet runa jau ir Latvijas gadījumā. Es piekrītu šai tēzē par Eiriboru likmēm, ka tas kaut ko palīdzēja. Ja? Bet tajā situācijā uz tā fona, kad mums 10 gadus tā tomēr viņi ir stagnējusi, pretējā gadījumā, ka Igaunijai, Lietuvai viņi gāja uz augšu, tas tomēr liek domāt, ka tā nebija tikai Eiriboru likme, tas ir pašu banku vēlme uzņemties lielāku risku. Un visas tās problēmas sākās reāli 2014. gadā, nevis kaut kādā 18. vai 19. Bieži vien sākot finanšu tas kapitālais remonts, un te viss sākās. Problēmas sākās jau 14. gadā. Maz komentārs. Uzņemties risku, tad jāmaina normatīvais regulējums. Jo bankas tev ir normatīvais regulējums, kā tu drīkst piešķirt hipotekāro kredītu. Tu nevari atkāpes taisīt, tu nevari taisīt to 7. gada finansēsim 110% no iegādes. To mēs nevaram darīt vairāk. Latvijā superrentabls viņas spēja neuzņemoties risku nopelnīt ļoti labu naudu. Un tas, ko mēs šobrīd esam izmainījuši, vienīgā izmaiņa, kas bija no šī gada uz pagājušo gadu, jā, piekrīt, mazliet nokritās likmes, jā, bet likme nebija mainījusies 10 gadus. Vienīgā izmaiņa, kas reāli izmainīja to, tas bija banku virspeļņas nodoklis, kur ieviesa. Un viens nosacījums šajā visā pieejā ir, tu maksāsi papildus nodokli, bet viņu var nemaksāt vispār pie nosacījuma, ja tu naudu liec atpakaļ, ja? Un to šobrīd bankas arī parāda, lai vai kā negribētos. Visi teica, ka šis nestrādās. Bet kaut kā mēs esam šogad pēc kredītu portfeļa izaugsmes rādītājiem, manuprāt, trīniekā visā Eiropā pēc pieauguma, kāds bijis Latvijā šogad. Kā ministrijai tas ir, kā saka, var teikt, redziet, mēs darām tā tad visu pareizi. 1,2 miljardi, un nākamajā gadā un vēl šis gads nav beidzies, un nākamajā gadā mēs sagaidām vēl lielāks. Mēs arī ar bankām esam komunikācijā. Nav jau tā, ka mēs te no rīta līdz vakaram domājam, kā viņam te kaut kā ieriept, iezāģēt. Ja? Mēs tiešām skatāmies, piemēram, lai šeit veidotos lielāku biznesu, ko finansēt. Piemēram, garantija apjomu palielinājumu no 5 uz 25 miljonu. Kas arī ir būtisks atspējs, lai varētu finansēt lielākus objektus. Un, piemēram, no šīs prizmas mums iznāk ārā lielākais mums ir uzņēmējs, kas plāno attīstīt Rīgā lielāko konferenču centru Baltijā. Un, lai šo projektu realizētu, viņam šī bankām nebija tā riska apatīte noticēt tam projektam tikpat, cik tic uzņēmums. Bet mēs nākam valsts garantiju, un tad tas viss jau sanāk. Tad bankas uzreiz notic projektam, ka būs veiksmīgs. Ja tev ir kā saka, viņas iedod to vajadzīgo garantiju, palīdz iedot to vajadzīgo lēmumu, to iztrūkstošo daļu, lai to lēmumu pieņemtu. Mums līdz šim mēs fokusējāmies uz mazākiem uzņēmumiem. Līdz ar to mēs tad nonākam situācijās, ka tādu uzņēmumu kā Valmiera mūža neizturēja, jo viņiem tas 5 varbūt ir pamaz. Viņi jau tā kā bišķi lielāki ir, un tev nekāda cita nav. Ja? Un tad šobrīd ir tas 25, tas, es domāju, jau būs iespēja radīt vēl lielākus, un es ļoti ceru, ka mēs nonāksim pie situācijas, ka mēs esam vēl lielākas garantijas dot vēl lielākiem uzņēmumu attīstības projektiem. Bet šis bankas stāsts, viņš ir jāiekustina. Ja tu neiekustināsi, tu nevari paļauties to, ka tā ir absolūta utopija. Kāds iedomājās, ka valsts pati ar kaut kādām investīciju programmām spēs attīstīt ekonomiku. Tas tā nenotiks. Ekonomiku var attīstīt tikai tad, ja finanšu sektors tie aktīvi piedalās. Ja nāk investīcijas, investori un ja finanšu sektors tajā darbojas. Un, protams, mums jārada vide, lai tas viss pēc iespējas ātrāk notiktu. Normatīvais regulējums mājokļu būvniecībai kritisks. Šobrīd ja mēs paņemam pa jauniem projektiem, tad mēs to nokalibrējām tieši no attīstītājiem, kas ir paši būvnieki jauno projektu. Izmaiņas, ko mēs veicām 60 normatīvajos aktos, dod rezultātu -20% būvniecības šī projekta izmaksām.
no idejas, ka viņš iedomājas, nezinu, Skanstē būvēs tagad vienu jaunu 15 stāvu ēku. Viņam šī ēka pēc šīm izmaiņām izmaksās 20% lētāk nekā pirms šiem normatīvu regulējumu izmaiņām, kas uzreiz viņu padara daudz rentablāku, interesantāku starp konkurencē, kur viņi būvē Lietuvā vai Igaunijā. Un mēs un tā ir mūsu cīņa, jo ik viens, jūs jau arī noteikti tiekaties ar attīstītājiem, viņi visticamāk, jo vienā brīdī viņš kļūst par tādu, varbūt viņš jau būvē tur vienu māju, tas ir tāds, bet ja viņš būvē jau projekts ar 40, 50 miljonu investīcijām, viņš jau paskatās mazliet, varbūt arī Tallinu paskatās, Viļņu paskatās, un tas realitāte, ko mēs redzam, ka tās pilsētas spējuši piedāvāt labākus piedāvājumus, kāpēc viņi izvēlās būvēt viņus tur. Šobrīd mēs atgriežamies un sākam būvēt arī šeit. Zini, kā ir beigās, jau ir tas, kas ir varbūt mīnus Latvijai, ko diezgan ap citu bieži arī šie igauņu investori neskanās, ir tirgus. Kaut kā piemērs, ja es redzu, ka, teiksim, ir Ādažos uzbūvētas rindu mājas ar ļoti dārgu finansējumu, ko tu vari redzēt, teiksim, zemesgrāmatā, kuras hipotēkas ir salikts virsū vai nē, un tas finansējums nav lēts, un ka tu redzi, ka pārdošanas cena neatbilst tirgumu, tad redzi, attīstīt un būvēt jau var visu kaut ko, bet ja tirgus to nespēja pēc tam akumulēt un nopirkt, jo arī finansējuma piešķiršana no vērtības ir, vai ne? Un tas reizēm nesaiet kopā. Un man liekas, ka mēs esam diskutējuši arī ar attīstītājiem par to, ka viņi cīnās par šīs birokrātijas mazināšanas būvniecības skaņošanas procesā, tā mazai atkāpēji. Un tad tu reizēm tā domā, vai tiešām tā problēma ir tajā, pieņemsim, ja tev ir kā lielam attīstītājam standartizēts projekts, ko tu taisi piesaist vietai, tad tev ir infrastruktūra, ir jāizprojektē jauna attiecīgi tā vietā, bet projektā jau tie tehniskie risinājumi nemainās. Teiksim, attīstītāji viņi vienkārši ņem un kopē. Tā ir, kas ir tas, to volumu tais. Un zemes iegāde aptuveni, 200, 300 tūkstoši, 400 tūkstoši. Un tad tu sāc būvēt, bet tikai tad jau tās investīcijas sākās. Un tas jau ir tas weakest link. Jo, ja tev ir pārdošana izstiepjās 2, 3 un 4 gados, tā lielā investīcija jau noēd to, ko tu nevari dabūt laicīgi atpakaļ. Un te ir jādomā, un tāpēc ir šīs automprogrammas, vai ne, ka kā mēs tā kā ievelkam tos cilvēkus tā saucamajā tajā, ekonomiskajā apritē, vai ne. Man tev vēl viens jautājums ir, atgriežoties pie tā, ko es jautāju. Tātad taupīt vai investēt? Investēt viennozīmīgi. Pastāst par saviem kādiem veiksmīgiem investīcijām, ko tu pats privāti esi varbūt uztaisījis. Es nevarētu baigi dalīties. Es laikam būšu jūsu klients, ja es kaut ko pērku, es pērku nekustamā īpašumu, un tad varbūt konservatīvāks savā pieejā. Bet, protams, investēt tas ir, manuprāt, pareizākais, ko darīt. Īpaši jau tagad es tiešām. Arī mēs redzam to, ka arī ekonomika sāk atgūties. Pirmie rādītāji jau šajā gadā mums parāda to, ka mēs atgriežamies tā izaugsmes ceļa. Nākamajos gados mēs plānojam, ka viņi kļūs stabilāki un daudz neskatoties visām tam turbulencēm, kas notiekās mums apkārt, dažādi tarifu stāsti, nenoteiktība. Investori tik un tā arvien vairāk un vairāk izvēlās investēt. Jautājums, kāpēc tad ārvalstu investori izvēlās šeit darīt? Mums šobrīd portfels 14 miljārdu eiro apmērā, ko strādā Lijā. 14 miljardi tie, kas ir izvēlējušies tomēr šeit kaut ko darīt. Un, jo mēs paši vairāk gulēsim, jo citi tās iespējas izmantos. Jo mēs redzam to, ka Vācija izrāda ļoti lielu interesi par investīcijām Latvijā. Kādas ir tās investīcijas? Jo cik es esmu runājis arī, ka mums tā lielākā problēma ir tieši, ka investors labprāt izmantot infrastruktūru un valsti un šeit investēt, bet ir parasti problēma ar darbspēku trūkumu. Kas ir vairāk kārt runāts, un tas pats ir nekustamā īpašuma tirgu. Kurš būs pēdējais, jo tās līgumas ir dramatiskas, un tās mājokļa, tās jauno ģimeņu atbalsta programmas, kas ir tās demogrāfijas, visi tie risinājumi. Tu jau nevari nopirkt par naudu vēlmi cilvēkam radīt bērnus. Tas arī skaidrs. Reizēm mēs arī ar kolēģiem runājamies. Tagad maksāsim pabalstu 20,000. Ja man ir 20,000, tad es esmu gatavs dzemdēt, taisīt bērnus. Kas ir absurdi, manuprāt, jo bērns jau nav tāda veidā tā kā naudas mašīna, man liekas. Te jau jāskatās no tās investīcijas, kas nāk šobrīd iekšā. Tā labā lieta tā, ka viņas ir dažādojušās. Viņas nav tā, ka viens brīdis bija tikai enerģētikas uzņēmumi, visi gribēja pamatā vēja parkus un viss portfels no tā vien sastāvēja. Tagad parādās
visdažādākās ražotnes, lielie uzņēmumi visu karu dēļ un sankciju dēļ pārceļ savas ražotnes, piemēram, no Āzijas tuvāk Eiropai. Tiklīdz viņi nāk tuvāk Eiropai, tā ir iespēja mums viņus ķert un vilkt tomēr iekšā Eiropā, Eiropas vienotajā tirgu un lokalizēt, veidot tās ražotnes kaut kur šeit. Nu, piemēram, mums ostu teritorijas, ja mums ļoti labi izdodas atvērt šīs te. Joprojām? Joprojām, protams, tieši tas, kas notiekās, mums krītās varbūt tonāžas, ja, bet stipri pieaug pievienotās vērtības produktu. Tad ražotnes Liepājā vairāk kā 20 jaunas ražotnes. Tas ir 4 gadu laikā, kas ir atvērušās, un turpina nāk investori, kas ir gatavi būvēt jaunas ražotnes. Cik darbvietas tas ir radījis? Nu, vai tās robotu darbnīcas jau vairāk? Nē, nu, tā skaitā tur gan, un tās ir augsts pievienotās vērtības, ļoti tehnoloģiski piesātināts rūpnīcas. Piemēram, Ventspilī laikam 2000 jaunu darbvietu radītas, ja, šādā veidā. Tas ir, ka pāriet no ogļu kraušanas uz cita veida biznesiem, un tas rada augstu pievienoto vērtību. Tā viedās visas tās enerģētikas lietas, ja, tagad nodrošina ļoti lielu kravu apjomu pieaugumu, ja, kas varbūt kādam pirms gada varbūt šit nereāli, šobrīd tā ir realitāte. Tāpatām arī, piemēram, iekšzemē, ja, piemēram, Valmieras biznesa parks, ja, tas ir tur šobrīd piesaistīts tiks 1 miljards investīcijas vienā konkrētā teritorijā. Jelgavas biznesa parka attīstība, ja, tas arī mēs varam vaļā šos biznesa parkus, dodam viņiem infrastruktūrai naudu, lai viņi varētu izbūvēt nepieciešamu infrastruktūru, lai tālāk uzņēmēji paši nāktu un izbūvētu. Un tur es arī domāju, ka Jelgavas biznesa parkā tuvākā laikā tas mērķis 1 miljards būtu ļoti apsveicami to piesaistīt. Šobrīd jau vismaz tas, ko mēs redzam, tur nu 500 miljonu stabili. Kādā periodā tas būs? Jo to interviju, jā, ko tu minēji, Valmieras piemēru, jā, Baigs teica, jā, kad mēs investējam 20 miljonus, cik viens balss Daugavā izmaksāja aptuveni. Jā, teiksim, tiltam vai ne? Un beigās tas ir pretī Igauņu investors viens pats 700 miljonu investīciju vienam projektam, un arī Jelgavā mēs šobrīd strādājam ar investoru, kur tas būs 300–400 miljonu eiro investīcija, ja, tā kā, kas realizē. Mēs ļoti ceram, ka realizēsies tas, ja, bet tāpatām, piemēram, Asna projekts, ja, arī tie ir aptuveni 140 miljonu eiro, ja, kas, respektīvi, tev nav tā, ka nenotiek. Notiek diezgan un tā uzņēmēja interese, ja, piemēram, Rīgas brīvostu paņemam. Ja. Rīgas brīvostā Kundziņsalas projekts, ja, tas ir viens no lielākajiem projektiem, kur tiek veikts publiskās investīcijas. Tur tās uz enerģētikas jomas uzņēmējiem, kas tur tiks tūlītām būs tenders, tas arī tie būs plānotās investīcijas vairāk 100 miljonu apmērā, bet tāpat laikā Rīgā viss tās pils pļavas, kur nekad neviens tā īsti nav iedomājies, ka tās jāver reāli vaļā. Un tas arī mēs caur lielo investīciju padomu šo jautājumu uzcēlām. Mēs atvērsim vaļā Rīgā jaunus 300 hektārus tieši ražotnēm. Tās ražotnes viņas reāli nāk, tev nāk lielie uzņēmumi, kuri meklē vietu, kur nosēsties. Un mazliet... Tu neticēsi par pils pļavām. Es atceros, ka kādreiz bija tāds... arī viens uzņēmējs, kas kopā ar vienu skandināvu, tādu NCC bija, kas plānoja tur visu pils pļavas apbūvēt ar dzīvokļiem. Toreiz viņiem norāda to jautājumu nostājās. Atceros, tas bija kaut kāds ņemšanās, bija grūti saprast toreiz tos politiskos lēmumus, kāpēc tā notika. Vispār Rīgā, manuprāt, diezgan slimi. Tas ir, piemēram, skatoties arī to waterfront, tagad tur viss iesēs. Mans viedoklis tāds, ka tur jau vajadzēja kosmētisko remontu taisīt jau pirmo. Ja? Tur sen jau vajadzēja būt uzbūvētām tādā vietā tām mājām. Līdzīgi kā Tallinā. Tu aizbrauc paskaties Tallinas viss šis ostas kvartāls, kā ir attīstīts. Tur jau tā ir normāla lieta tādā vietā pilsētā. Tam jābūt jau bija 15 gadus atpakaļ. Jau visam bija jābūt uzbūvētām, lentītēm bija jāpārviet. Mums ir politika un tu pats ļoti labi zini, ar ko šīs projekts asociējas, vai ne? Tas ir tas, manuprāt, tas dikti bremzē arī tās investīcijas īstenībā. Un otrs, plus, redzi, kas arī tā ir jānorobežojas. 4,000, 5,000 līdz 12,000 eiro kvadrātmetrā, kā viņi to redz, būs tās lifestyle cena. Un tas bija tas mans jautājums, ko es tev gribēju pajautāt, ka tu minēji arī šos jārdus un 100 miljonu investīcijas.
kā šīs investīcijas, lai nonāk atpakaļ uz šo darbinieku, pie tam zinot, ka, teiksim, vidējā alga valstī ir šis 1500 eiro. Nu, ja Un par to 1500, diemžēl, jaunā projektā cenu kategorijā 2500, 2700 eiro kvadrātmetrā kredītu var atļauties pāris, Viktor. Uz 2 tiek rēķināta šī maksātspēja. Nu, jā, Investīcijas labi, bet kā viņas nonāks un kad viņas var atnākt līdz cilvēkiem atpakaļ? Kādā veidā? Ik viens šāda veida investīcijas, tas jau ir arī attīstītāji. Viņam ir jādomā, kam viņš viņus pārdos. Ja, ja nebūtu kas spēka, diez vai arī būvēt. Ja, tāpat Igaunija jau parādīja Tallinā un Viļņā nav tā, ka tās mājas stāvē tukšas. Viņas visas diezgan apdzīvotas un visi dzīvo viņās. Par to man ir arguments. Varbūt, nezinu, varbūt ir kāda... Igauni liela daļa strādā Somijā un Somu naudu investē Igaunijas nekustamā īpašumā. Savukārt Viļņas ļoti daudz ekonomika ir no Polijas savukārt Viļņā iekšā. Mēs kādreiz bijām dikti koncentrējušies, ņemot vērā, ka mums ir ļoti liela 400 km austrumu robeža. Un šobrīd tā robeža ciet, un mums sāk veidoties šis jaunais kaut kāds tas redzējiens, kur tad mēs tagad, un tad mēs piesaistam, jā, lai mēs kaut ko ražotu, principā sākumā atkal no nulles, principā mums jāsāk, jo mums tas ceļš, ko mēs bijām kādreiz uzstādījuši, viņš jau principā ir šobrīd nogriezts, viņš nebūs vairāk. Viņš vēl joprojām notiekās jautājums, kā mēs to izmantojam. No Centrālā Āzijas valsts tas jau nekur jau tā sadarbība nav atcelta. Jautājums, vai mēs to darām vai nedarām. Visas Eiropas valsts tajā virzienā strādā, Eiropas komisijas prezidents brauc turieni regulārās vizītēs, ja, izņemot mūsu. Es ceru, ka tas mainīsies. Ja, Tu nebrauc? Ne? Lai paliek tā man saruna kolēģiem, ja, bet es zinu, ka šajā mēnesī pirmais ministrs brauks turieni, ja, un tas ir ļoti svarīgi, ka tur brauc un runā ar šīm valstīm un cīnās par to, jo tā arī ir konkurence. Tā arī ir konkurence starp Eiropas valstīm, kuras tad izmanto un dabū šīs kravu plūsmas, lai tomēr nestāvētu uz vietas, ja, visa tā ostu infrastruktūra, kas mums ir unikāla. Un tur mēs esam konkurētspējīgi vēl joprojām ar citām valstīm. Gan ostu, gan dzelzceļa infrastruktūra. Tā jau arī mums ir, kā saka, subsidēta tiek. Kā mēs to izmantojam? Ja? Diezgan sāpīgi. Mēs par to dzelzceļu maksājam katru gadu tagad, lai viņu vispār uzturētu. Ja? Kaut gan viņš varētu pats sev mierīgi uzturēt. Ja tur nav jābūt ritīgi tādai aktīvākai vispār tai rīcībai, jo taču jau 4 gadi ir karš, principā, un joprojām, kā mēs zinām, tiek taču no valsts atbalstīts šis te arī dzelzceļa pārvadājums. Protams, bet nav jau tā strateģiskā pieeja. Ja, un vismaz man ir pilnīgi skaidrs, kas tur jādara tās Centrālāzijas valsts, ar kurām te ļoti cieši jāstrādā un pēc būtības proaktīvi jāstrādā, jo citas valsts tieši to arī dara. Viņas nestāv, viņas reāli brauc un proaktīvi viņām strādā. Kaut gan mums tās iespējas ir priekšrocības daudz vairāk nekā tā teikt, vidienas Eiropas valstīm, kas mierīgi mūs šobrīd izpogā vienkārši par superdārgiem tarifiem arī pašiem tiem uzņēmējiem, kur mēs varētu piedāvāt daudz labākus piedāvājumus. Bet tas nav galvenais, kur būtu. Tā ir viena no svarīgām lietām, kur jāfokusējās. Bet kopumā, ja mēs atgriežamies pie nekustamā īpašuma, tad tieši jau tās attīstības projektu mājokļu attīstība, mēs jau pieņēmām arī mājokļu attīstības pamatnostādnes, pasakot to, ka mums vajadzētu atjaunot nekustamos īpašumus atbilstoši OECD vidējiem rādītājiem, ja, kur cits starpā mūsu kaimiņu valsts izpilda, mēs viņam atpaliekam, 10 reizes, ja, tur, kas parāda to, ka tā iespēja jau ir. Un tā vieta arī ir. Kāds ir tas rādītājs tieši? Kāds viņš ir? Es laikam pat neesmu. Es tagad no galvas nepateikšu, bet ja es nekļūdos 10,000 jaunu mājokļi ik gadu, kas tev ir jāuzbūvē. Es varbūt... Nākamais jautājums, kāds man bija? Jā, tieši tā. Bet restīvi, ja tu to mērķi neuzliec tādu, ja, tad tev nekas arī nebūs. Un ja tu neķeries klāt visiem tām problēmas cēloņiem, kas izraisījuši to ir, ja tu noignorē faktu, piemēram, pa banku rentabilitātes rādītājiem, ja šīs kopsakarības netiek izmantotas, tad arī rezultāts nebūs. Piemēram, bankas tās pašas. Ieviesām šo modeli pārēja hipotekāram kredītņēmējiem pārēja no vienas bankas uz otru. 8,000 cilvēku painteresējās. Visi kā viens dabūja zemākas likmes, daži pārgāja, bet tas iekustināja arī šo.
Un tev vajag, zinu, mums bija tāds, šitā te neviens nebija ieraudzījis to, ka Latvijā šīs te pārējas no bankām zemākais līmenis visā Eiropas Savienībā, visā Eirozonā. Mums jau nebija normatīvais regulējums tajā, jo tas bija dārgi. Tas jau bija dārgi. Tagad tas ir palēto. Tas gan ir cepurnos, tas bija forši. Un kāpēc? Bet es esmu pārliecināts, ka mēs vēl atraksim, vēl būs lietas, kuras mēs redzēsim, kur mēs varam uzlabot un kur mēs varam padarīt šo konkurences apstākļus, lai tās bankas vairāk cīnās viena ar otru un cīnās par tiem jaunajiem, tas, kas šobrīd nav īsti nocies, ko man gribējās sagaidīt, lai bankas vairāk cīnās par citu banku klientiem. Ja? Tas īsti nav noticies, ja? bet padomā. Tāpēc citu ir. Es varu pateikt, ka ja tu iesi ņemt hipotekāro kredītu, tad cita banka, kurā tu neesi klients ar pierādāmu, maksātspēju, iedos labāks nosacījums nekā tava paša banka. Jā. Tas ir standarts. Tā mēs tev piekrītam. Es domāju vairāk par to, kad iet cīnīties par esošiem klientiem. Ja? Ka tas nenotiek, jo tās likuma grozījuma izmaiņas viņas jau dod iespēju arī, piemēram, bankai X aiziet pie bankas B klientu un pateikt, lūdzu, mēs jums piedāvāsim labākus nosacījumus. Ja nākiet pie mums, šobrīd tā iniciatīva vairāk nāk no iedzīvotājiem pašiem, kas izdomā, kāpēc man nepārbaudīt šo, un, piemēram, aiziet un paprasiet, vai tu man vari iedot labākus nosacījumus, un viņi dabūna tos labākos nosacījumus. Bet tā, ka banka pati iet un medītu, ja, tas īsti vēl nenotiek, bet es domāju, tas tikai laika jautājums, kad tas sāksies. Saki, lūdzu, kā tev liekas, vai nebūs laika jautājums, kurā brīdī pateikt, ka Eiribors ir kaut kāds pilnīgi mākslīgi izdomāts fakes? Jo atceries vēsturiski, Eiribors tā bija likme, par ko bankas savstarpēji aizņēmās naudu. Savstarpēji. Tagad mēs zinām, ka Latvijas bankas kontos ir principā iedzīvotāji noguldītie miljardi. Tātad, un mēs sakam, tava hipotekārā likme būs tikai 1,7% gadā, kas, protams, izklausās ļoti labi. Plus 6 mēneši Eiribors. Tas ir tāds līdzīgi kā OIKS, ja? Kad būtu viss pārvads elektrība maksā tik, un tad ir šie pievienotā obligātā iepirkuma komponenti. Ja? Un tad tas nebūs kaut kāds atkal tāds, kas būs, jo tas, manuprāt, ir pilnīgi kaut kas, kā tev šķiet? Es nedomāju, ka tur kaut kas baigi mainīsies. Ja? Tas paliks Rīgas, teiksim, ja būs augsta inflācija, tad to cels augšā, lai atkal var, kā saka, bremzēt. Bet tā jau arī tas notiekās. Arī šobrīd mēs redzam, ka tas tieši tādā veidā arī tiek izmantots. Un savā ziņā regulē tirgu. Ja, bet mums pašiem nacionālā līmenī uz to nevajadzētu fokusēties. Tā nav mūsu galvenā problēma. Mūsu galvenā problēma ir pilnīgi cita, ka mēs šo savu esošo tirgu esam pārāk daudz sažmieguši. Neļaujam brīvi attīstīties, un tie konkurences apstākļi radušies tādi, ka pats finanšu sektors ļoti lielākie spēlētāji ļoti komfortabli atrodas tajā visā. Jo viņi jau nav tā, ka viņi būtu nabadzīgi. Viņi jau nav tā, ka viņi nepelnītu. Viņi ļoti labi uz visiem šiem apstākļiem nopelnē. Ja? Un es jau neko nepārmetu. Pelnīt vajag, un viss kārtībā, un lai pelna vairāk, bet man gribās, lai tas mūsu kredīta portfels, ja, kas ir ka tas parāda tās reālās investīcijas, viņas te ir vai nav, lai tas tomēr iet uz augšu, nevis vienkārši stagnē. Ja, un tu jau nevari cerēt, ka tev kaut kas te baigi attīstīsies, ja tev nebūs kapitāla pieejamība cilvēkiem. Ja, tas ir viena no pamatām. Man liekas, ka darba spēks un cilvēks, jā, jo nevar visu, teiksim, jo es esmu dzirdējis arī politiķi saka, mums ir jāveido ražošanas, kas būs augsts pievienotā vērtība. Bet, teiksim, mūsu visu biedriem un tas nekustamo īpašumu lautiņš, tas ir pakalpojumu bizness. Principā totāli lokāls bizness. Ja? Ir daži projekti, kad iemaldās kāds ārzemnieks, ja? Un kas ir gatavs, kā saka, pa 4, 5 un 6 tūkstoši eiro pirkt sapni kaut kādu, un tas ir visi forši, jo tās arī ir investīcijas, vai ne? Bet, jā, man liekas, ka ir ļoti svarīgi šīs tomēr divas komponentes, jo arī ko investori skatās, šie ārzemju investori, Igauni skatās mums, tāpēc viņi ir, teorētiski Latvija būtiski atpaliek mājokļa šo te uzbūvēto vienību ziņā, ja? Tātad te ir iespēja, tas jau pirmkārt, otrkārt, cenas 2 reizes mazākas nekā Tallinā, līdzvērtīgā vietā, līdzvērtīgā projektā. Kāpēc, lai šeit nebūtu kaut ko, teiksim, tajā pašā līmenī? Bet tad, kad savukārt prasa man, kad Latvija šādu līmeni sasniegs, es pat negribu, lai viņi sasniedz tādu līmeni. Jo tad tas iedzīvotājs, ņemot vērā šī brīža šo te atalgojumu līmeni un to ekonomikas, tāpēc bija mans jautājums, kad šīs lielās investīcijas nonāk atpakaļ pie tā cilvēka, ka viņš saka,
wow, es gribu dzīvot labāk, un es varu nopirkt tagad mājokli mierīgi un forši dzīvot ar ģimeni, jo ģimenei vajag vismaz kaut kāds 70 kvadrātmetrus. Tu nevar nopirkt par 3000 eiro 30 kvadrātmetrus, ja teiksim šādu vienu istabu, kurā mēs esam šobrīd, vai ne? Nu, tev jau vajag radīt Un, iespējas un arī. tāpēc viņi šeit nāk, tāpēc viņi redz to, teiksim, bet tas, ko šobrīd, ko viņi rada un būvēs, tādā iekšējā pārliecībā, ka tur būs arī gadi, kamēr viņi realizēs. Un tas būs atkal slikti, tāpēc, ka tas atkal noēdīs to potenciālo rentabilitāti tīri. Kā dzīves līmeņa kāpšana, tas ir viens no tādiem pamatmērķiem, uz ko mēs visi arī tiecamies, lai cilvēki spētu dzīvot, lai viņiem būtu ienākumi lielāki, lai tie izdevumi arī sabalansētos. Mums jau šobrīd Bet, ja kas strādā pa pusotrīd, kāpēc man maksāt vairāk? Un tā ir arī tā produktivitāte. Ja, lai mēs šobrīd produktivitātes rādītājus mēs ļoti atpaliekam. Valsts pārvalde ļoti atpaliek produktivitātes rādītāji, cits starpā no. Bet kā pretojās pie samazināšanas kaut kādas? Tāpēc mēs gatavojāmies, man bija jāpasaka, un paldies, jo tu, manuprāt, vienīgais no ekonomikas vispār, kā saka, vispār ministriem, kas pateica, cīnīsimies ar birokrātiju, patīk samazināsim darbinieku skaitu, redzam funkciju optimizēšanu, telpas jau esam nomainījuši, neefektīvu brīvības ielas māju pret, nevar tā teikt, bet ritīgi respekti par to, vai ne, ka tu esi tāds vienīgais, kas ir tāds tīri publiski izgājis uz to, ko visa sabiedrība un uzņēmēja organizācijas gaida īstenībā. Un viss tiek ignorēti, visus tos teiksim. Bet tā jau ir iespēja, un tev ir elementāri, tev ir Latvijas universitāte veic visu laiku poršu pētījumu, ja viņā vajag apskatīties. Ja mums būtu produktivitātes līmenis tikpat liels kā Igaunijā, Lietuvā, mūsu budžeta ienākumi būtu vismaz pa 1 miljardu vairāk. Tas ir tik, cik trūkst aizsardzībā, ja šobrīd. Ja? Tas ir ļoti daudz, ko varētu parisināt. Ja? Un tas ir viss, kādā veidā mēs, kāda veida uzņēmējdarbību mēs atbalstam, uz ko mēs motivējam uzņēmējus tiekties, uz ko mēs motivējam mūsu valsts pārvaldi tiekties, kā mēs atbrīvojam sevi no liekām svariem, liekām funkcijām. Tas ir tas vienīgais veids, kā tu vari kaut kā straujāk iet uz priekšu. Valsts pārvalde, ja tu pasties produktivitātē, mums tas rādītājs ir mazliet vairāk kā varbūt 60–70%. Man būtu jāpastāsta, cik Vai to ir grūti mainīt? Kāpēc ir tāda pretestība? Vai tāpēc, ka vēlēšanas atkal tuvojās un cīņa par elektorātu? Visu laiku jau tev ir tāds, ka tā valsts pārvalde viņa jau attaisno sevi. Ja? Un tad jautājums, kā tu uztver to? Ja tev, piemēram, atnāk kāda institūcija, uzraugošā institūcija un atnāk un pasaka, baigi forši, kur es esmu šitam biju, man šogad, ja tu priecāji, ja politiķis priecājas par to, ka mums saka, mēs esam veikuši tik un tik pārbaudas, mums tādu rezultātu esam sodījuši tik un tik uzņēmējs. Ja? Un kā tu to uztver? Tu saki, vēl Dan malacis, ja, vai arī tu pasaki, klausies kādā sakarā, kāpēc tu vispār uz turieni gāji, kāpēc neļauj viņam strādāt? Un tad rodās tas, ar kādu mērķi viņi mēģina kaut ko atrisināt, vai viņi mēģina tur vienkārši. Tas ir check-ups, jo arī varu pateikt, jā, arī uz manu uzņēmumu atkal bija kārtējā valsts ieņēmuma dienas kontrole bija atnākusi, lai pārbaudītu, cik rūpīgi mēs pārbaudām noziedzīgi iegūst līdzekļu legalizēšanu šo te likumu regulējumu. Ja? Bet man nesodīja un pateica, jā, visu vēl dan, ļoti labi. Tā pašā laikā tās ir aptuveni 5 mapes, ko tu noliec pārbaudītājiem priekšā. Un papīra formātā tās tādas mapes tu krauj uz galda. Un tas, ka mēs, teiksim, tiekoties arī ar tevi esam tikušies, ka mēs sakam, kad uz lielākoties gadījumā, ja kāds arī gribēs kaut ko briesmīgi atmazgāt, viņš taču nekad nenāks pie certificēta, uzņēmēja, kas ir visos reģistros un kuram principā ir pat pienākums ziņot, man tagad kāds grib kaut ko atmazgāt. Viņš atradīs citus veidus, kā to izdarīt. Ja? Un tad ir tā, ka nāk baudīt nevis, teiksim, tos, kas teorētiski to varētu darīt, bet nāk baudīt tos, kas ir reģistrēti, to, kuriem birojas pie kā var atnākt. Tas, manuprāt, arī tā ir tas. Tam fokusam, manuprāt, jābūt kaut kur citur. Mēs arī tagad skatāmies, man bija labas sarunas ar LDTK vadītājs. Viņš man ļoti labu ideju no praktiskās dzīves parādīja. Piemēram, viņiem reiz gadā nākas pārbaudē, privātais sektors pārbauda viņa uzņēmuma spēju tur ievērot tur kvalitātes standartus, tur visāda veida valsts pārvaldības standartus, finanšu pratību, visu iet cauri. Un tā interesanti, kad viņiem tas ir viens cilvēks, kas atnāk, un tad 2 dienas viņš iet tādu lielu materiālu, viņš iet cauri 2 dienas to nomok, ja? Viņš izpild to, ko valsts ieņem dienas, PVD, visu to pašu viņš pārbauda, tikai viens cilvēks to izdara.
Un es šobrīd arī uzdevu ministrijai skatīties, piemēram, kad mums arī jārada piedāvājums kā valsts pārvaldē. Nevis, piemēram, es paņēmu vienu kafejnīcu. Kafejnīcā ir 50 pārbaudas gadā atnāk. Kafejnīcā. Domāju, tas nabaga cilvēks strādā un tur reiķinu viņam katru. Tur ik pa laikam, reizi nedēļā viņam atnāks kāds viņam atnāks kaut ko pastīsies, vai tur tas ir kārtībā, vai tas ir aizpildīts. Ja? Mums viens uzņēmējs bija saskaitījis, cik viņam gadu laikā atnāk. Ja? Mēs lūdzām pašvaldībai paskaidrot, cik uz pašvaldību ierodās pārbaudas 300. Un tad pašvaldība izveido speciālu departamentu, kas ir domāts, lai atbildētu uz vienkārši visu pārbaudu vēstulēm. Ja? Jā, viņš vienkārši 2-3 cilvēki strādā, lai atbildētu. Kad jūs, kā ministrija, kad jūs to izdarījāt? Kad jūs, tas ir tas atkal mans jautājums. Kāpēc tas notiek tik smagi? Visi uzņēmēji organizācija pasaka, pat tas pats Saftehnika, tikko rīt panorāmā kaut kad Bergs. Ja man ir jāsamazina izmaksas par 5%, es to izdaru dienas laikā. Šitā es apskatos, ko no funkcijām nedarīt. Tieši tā, funkcija. Viss, ko nedarīt. Un tas ir tik smagi valsts pārvaldē. Tam pieiet, visu laiku pieiet nepareizi, pieiet ar to, ka tev... Kurš pieiet nepareizi? Kurš ir tas, kas pieiet nepareizi? Katrai problēmai ir vārds uzvārds, taču ir, Viktor. Evika? Kurš pieiet nepareizi? Mēs runājam, tā ir mūsu valsts principā, un mēs runājam par kaut ko. Tas dara, viņi tur dara nepareizi, bet mēs taču to, es kā uzņēmējs, man nav uz ko novēlt. Ja es redzu, ka man ir jāsamaksā izmaksas tā, viss, cik man ekonomija tik forši, dan. Es teiktu tā, ka tā ir tāda domāšanas maiņa, kas vajadzīga pašai valsts pārvaldē. Jo, piemēram, valsts pārvaldē varbūt jāskatās, kā to uzdevumu pareizāk dot, bet tā arī ir mums tāda visiem tāda mācīšanās ceļš. Piemēram, mēs gājām cauri, skatījāmies izdevumus. Ja? Ejam cauri, skatāmies, labi, kur mēs esam iestājušies, par ko mēs maksājam. Ja? Tur OECD, ok, jā, mēs tur maksājam gada maksu, labi, ok, mēs tur piedalāmies, visu tur atgriezniskā saita, visu forši, ejam tālāk, skatāmies, ir tāda starptautiskā organizācija, svaru kontrolētāju, tur starptautiskā organizācija. To es esmu dzirdējis, jāsertificē visu laiku kaut kādi tie svari. Bet mēs piedalāmies starptautiskā organizācijā, kur mēs katru gadu kā makā ieskaitām naudiņu. Ja tur kaut kāds 40 vai 80 tūkstoši katru gadu ieskaitām iekšā. Šobrīd mēs pieņemam lēmumu, stājamies ārā, bet mēs arī aicinām citus kolēģus pastieties. Vai jums nav arī tā, ka jūs kādā, starptautiskā organizācija, un tāpēc, ka kāds kādreiz ir izdomājis, tāpēc arī mums tur vēl joprojām jābūt. Paskaties, cik reizes kāds ir bijis aizbraucis kādu sanāksmi. Tas arī maksā komandējumus un viss. Tāpatām, bet to dalības maksu kā bankā samaksā, viss aiziet, viss forši, kaut gan to naudu varētu citur. Runājot par šito, saka, lūdzu, man visu laiku gribējās tev pajautāt. Vai tavuprāt ir absolūti adekvāti, jo arī tiekoties ar uzņēmējiem, arī tiem pašiem attīstītājiem, vai ne, kad tu pajautā, vai tavs kāds darbinieks, tu viņam vari samaksāt tik daudz algu, lai viņš pats tavā projektā, ko tu būvē, varētu atļauties nopirkt dzīvokli? Man vēl neviens nav atbildējis. Vienā uzņēmumā ir aptuveni. Un jautājums ir par kaut ko citu. Kā tev šķiet, vai tās, kas ir monopolu uzņēmumi, valsts kapitāla sabiedrības, tas nav saistīts ar mājokļiem, teiksim, vai ir adekvāti, ka, teiksim, tur valde un viss šīs padomes, uz tāda Latvijas vidējā fona, pavisam godīgi saņem vienkārši kosmiskus atalgojumus un gadu desmitiem? Manuprāt, problēma par valdēm es būtu piesardzīgs, bet par to padomi uzbūvēto struktūru, kas mums ir, es uzskatu, ka viņi absolūti nestrādā. Par to runā jau gadiem atkal. Kāpēc to nemaina? Viņi jau vienreiz izmainīja, viņas atcēla vispār. Nebija tādas padomas kā tādas. Ja? Un tad bija iestāšanās OECD, un tā bija viena no obligātām prasībām. Un tad viņas ieviesa atpakaļ, un beigās sanāca tā, ka principā vien tie paši cilvēki visās tajās padomēs arī dominē visādas neatkarīgas institūcijas, kas tos eksperts izvēlās. Un tad mēs ieraugām super neatkarīgo, kad nesaprotam, no kā viņš īsti ir neatkarīgs. Kaut kā, un skaties, Real Baltica, super vienkārši. Tur ir tik daudz neatkarīgo, kad visi viņi ir eksperti, un beigās tu nesaproti, kas tur vispār notiekās. Un tad man prasīt atbildību, bet viss ir neatkarīgi, un viss tā kā atšķirās no tā visa. Patiesībā visi ir ļoti atkarīgi, un ir jāatgriež mazliet tas veselais saprāts, ir politiskā pārstāvniecība, tā tad konkrētais ministrs personīgi, ka viss ir atbildīgs. Viņam jādod lielāks svars, lai viņš var izvēlēties un saprast tos cilvēkus, kuri tālāk to visu pārvalda.
Jo savādāk sanāk bezatbildība. Ja, un par tām valsts kapitāla sabiedrībām es teiktu tā, ka ir uzņēmumi, kuros mēs tiešām gribam redzēt speciālistus, lai viņi tiešām nesataisa tur problēmas. Ja. Nu, tā ir politiskā atbildība, ko tur ieliest. Tev iedot tos instrumentus, pietiekoši lielu atalgojumu, un tur ir prasa no viņiem atbildība. Piemēram, tādā Real Baltica es nezinu, man nav normāla latviešu vārdu, ko pateikt par to, ko es domāju par to visu, kas tur notiekās. Ja? Bet dienas beigās Īsti tas nedarbojās. Nu, īsti jau ne, neviens neatbild, tev, ne valde, ne padomu tādā valsts kapitāla sabiedrībās. Es neesmu dzirdējis, ka, teiksim, par līdzekļu. Vienīgais, ko es esmu dzirdējis, Norvēģijas bankai, kur iecēluši to Rasmusenu, ja, kas bija NATO ģenerālsekretārs padomus locekli, vai ne? Un šobrīd, cik es zinu, jā, viņa īpašumi pat ir apķīlāti, jā, dēļ šīs tiesvedības tur. Jā. No tev jau neviens neatceļ arī šajos. Nu, ja tur būs tiesvedības, viņiem jau arī ir valde un padomu atbild tieši tāpat, kā tas pats Rasmussens atbild. Ja tur nonāk līdz kaut kādām tiesvedībām, tas automātiski arī uz viņiem attiecās. Viņiem arī atbilda viss. Bet kāpēc tu teici, ka pa valdēm tur nebūtu pārliecināts? Vai tiešām uz tāda Latvijas vidējā fona, teiksim, atalgojums pie vidējā atalgojuma gadā pusotrs tūkstotis, 2,5 200,000 eiro atalgojums gadā? Vai tas ir adekvāti valsts kapitāla sabiedrībai, kas ir monopola uzņēmumā, ka tev nav jācīnās par konkurenci, par tirgu, par tādām lietām? Vai tas ir adekvāti? Tā gribās to tavu sajūtu saprast. Nu, jautājums par ko? Ja mēs ņemam Latvijā lielāku uzņēmumu, kas ir, piemēram, Air Baltica, es domāju, tur bija stipri pārmaksāts no tiem cilvēkiem, jābūt pilnīgi citam rezultātam. Ja? Ja tev maksā tādu algu, ka lūdzu arī pienes rezultātu. Ja tu nespēji pienest rezultātu, staigā, paldies, lai nāk nākamais. Ja, un vienkārši to izvēlēties izdarīt stipri ātrāk nekā tikai tagad. Bet zini, cik vienkārši ir valsts monopola uzņēmumos, ka tev rezultātu sasniegt ir šitā. Nu, jo galu galā, jo tavs kaut vai elektrības cenas, tās jau tiek regulētas, ne jau tas ir. Ja tu paņem to pašu Latvijas energo, viņš jau nav, viņš ir monopols ražošanā. Nu, ne pat ne monopols ražošanā, viņam ir lielākie ražojošie aktīvi šodien. Ja? Bet vai tie paši lielākie aktīvi ražošanas būs pēc 3-5 gadiem? Pie šīm attīstības tendencēm tā situācija varētu pamainīties un parādīsies citu uzņēmumu, kas būs ar vēl lielākām ražošanas jaudām. Viņi darbojās tirgus apstākļos. Nav tā, ka šeit Latvijā tikai, piemēram, Latvijas energo, te ir arī Enefits, te ir arī Ignitis, un tā ir diezgan... Tie ir elektrības pārdevēji, jo, teiksim... Viņi ne tikai pārdevēji, viņi ir arī ražotāji. Un viņi šeit darbojās. Viņi attīstīja tādus pašus projektus. Tā ir arī diezgan liela konkurence starp viņiem, kas notiek. Labi, sadalījums tīkls. Man nav tiesības izvēlēties citu piegādātāju. Sadalījums tīklam, piemēram, ir no viņiem arī mēs sagaidām to, kādā veidā viņi vada šo uzņēmumu, kādā veidā viņi efektīvi pārvalda šo uzņēmumu. Un tur arī tas ir milzīgs aktīvs, kas ir jāpārvalda. Viņi vismaz šī vadība ir veikusi ļoti liels samazinājums, izdevuma samazinājums. To darot, viņi ir spējuši saglabāt gan to tīklu, gan arī tīklu attīstīt, radīt risinājumus uzņēmējiem, kurus mēs, piemēram, šis 50% atbrīvojums no jauniem pieslēgumiem, kur mēs šobrīd kļūstam konkurētspējīgi. Tad, kad notiek vētras un dažādas krīzes, mēs Latvijā, mums ir normāli, ka ja tev no rīta vai pa nakti kaut kas sagāžās, tu tur 6-12 stundu laikā tev elektrība atgriežas. Bet tad, kad notiek Baltijas reģionā šīs krīzes, tad parasti notiek tā, ka Latvijā gaisma ieslēdzās, un tad Latvija brauc palīgā Lietuvai, Igaunijai viņiem, un tad tās ir 2-3 dienas, un tur ir. Un mums pretstatā. Tāpēc, ka mēs esam pa vidu starp valstīm, mums, kā saka, mēs esam pasargāti. Mums tas menedžments ir spējis izstrādāt to sistēmu tādu, ka viņa funkcionē un spēj šīs krīzes pārvarēt. Un tas ir menedžmenta vadības jautājums. Un, ja menedžments tiek galā ar to, tad viņi saņem arī kaut kādu atalgojumu. Ja mēs paskatāmies uz tādu līmeņu uzņēmumiem, tad tur tie atalgojumi, paņem Latvijas energo, tas ir lielākais uzņēmums valstī. Un es nedomāju, ka viņš saņem lielāku atalgojumu valstī. Es domāju, ir virkne citi ar 10 un vairāk reizes mazākiem aktīviem, kuri saņem daudz lielākus atalgojumus. Bet tie privātie. Tie privāti. Tur ir tā atšķirība. Nu jā, bet tu arī vari prasīt atbildību no tās vadības, ja viņi, kā viņi strādā. Tur ir tā runa parasti tas termins par korporatīvo pārvaldi, ka tur varētu būt, ka gadiem tur noteikti ir kaut vai tiešām tu visu gadus esi baigais profesionāls, ka tur noteikti ir. Bet labi, jā. Tas ir skaidrs.
Pavisam īsi man gribās vēl pieprecizēt. Par 10 000 mājokļiem gadā izcelsmu un pamatojums, to jau tu tā kā paskaidroji. Izstāst lūdzu, iemetīšu tādu, tā kā jaunieši saka, hintu. Mājokļu siltināšana, ko visu laiku arī tu publiski saki, siltināšana programmas, siltinam un griežam un visu, un ražojam un siltinam. No nekustamā īpašuma dalībnieka viedokļa tur nav ekonomiskā pamatojuma, vērtības ziņā. Kāpēc nav? Nu, tagad iedomājies, tu esi nopircis dzīvokli, tu esi samaksājis 400-500 eiro par dzīvokļu kvadrātmetru. Tu esi paņēmis kredītu, un tu esi izmaksājis, teiksim, 25 gadu laikā. Pēc 25 gadiem tev piedāvā, tev ir 103. sērija, jūs gribat viņu forši nosiltināt, uztaisīt skaisti. Kā tu zini, ekonomikas ministrija ir izstrādājusi to paketi daļējai un pilnai siltināšanai, tieši 103. sērijai. Un mēs paskatījāmies, ka pilnai siltināšanas cikls maksā 900 eiro kvadrātmetru. Tu esi nopircis dzīvokli par 450 eiro kvadrātmetrā, un tu tagad ieguldīsi 900, no kuriem tev 450, iespējams, ja tu būsi sasniedzis energoefektivitātes mērķi, atgriezīs Eiropa, un tu otrais dabūsi pirkt savu dzīvokli. Savukārt, vērtības pieaugums, ko rāda tirgus dati, ir aptuveni 10%. Es teiktu tā, ka vienkārša siltināšana, ja tu to māju nerenovē, tad vienkārši siltināšana nedod ekonomisko pamatojumu. Tur es to piekrītu. Tad vienkārši apliec apkārt putuplastu, tad šīs sērijas mājām tas nav nekāds ilgtermiņa risinājums. Ja tu šo māju pēc būtības renovē un atjauno, tad ir, jo jauna projekta uzbūvēšana maksās vēl dārgāk. Un man tas 900 eiro, un tad būtu jāpastāsta, kādas ir tās reālās cenas. Manuprāt, tās cenas ir stipri lētākas. Tas, ko mēs šobrīd, jo katram tam projektam dienas beigās ir tas ekonomiskais pamatojums kopā summējot ar valsts atbalsta programmām, viņam tomēr veidojās šis ekonomiskais pamatojums. Tas, ko man gribētu. Ja otrreizējais tirgus ir vērtīgāks, tad veidojās, bet, teiksim, reģionos, tur arī tu pareizi saki, tur jaunu neko nebūvēs, tur tā ekonomiskā pamatojuma tur ir. Reģionos vispār ir liels problēmas. Mēs šogad beidzot mums izdevies arī, mēs šeit Rīgas kolēģiem ir Altuma programmas, kas noteikti ļoti palīdz viss balsts un viss cits, bet reģionos mēs šogad sāksim, un tas notiks ar Altumu, mēs sāksim hipotekārās kreditēšanas programmu, ko valsts tātad dos hipotekāros kredītus reģionos. Altums būs banka? Viņi jau ir banka ar vairāk kā miljardu eiro lielu aktīvu un ļoti lielu, vienīgais, ko viņi nedara, uzkrājums, tu nevar pie viņiem noguldīt. Ja? Bet arī tas ir diskusija jautājums nākotnē. Es neslēdzu šādu pieeju. Tā arī nav tirgus kropļošana. Kā valsts veido kārtējo hipoteku un zemes banku? Jo zini, kā bija, ka hipoteka zemes banka beidz pastāvēt? Tad teica, ka viņi pat bija uzzinājuši vietas Latvijā, ka tādas eksistē, kur bija finansēts kaut kāds projekts. Tas ir tas, ko banka saka. Okay. Tas ir tas, ko banka saka, un tas ir tas, ko pagājušajā gadā mēs sākām, mazā biznesa kredīta programmā, kur mums arī teica, ka nē, tas būs fails, vispār neiet tur iekšā, tur nekā nav, tur neviens nav. 50 miljonus izdevām, aptuveni gadu laikā 50 miljonus izdevām kredītos maziem biznesām. Viena paša iedavām vairāk kredītus nekā visas bankas kopā. Uzņēmēji reģionos, lauksaimnieki, mājražotāji, viesunami, visdažādākie profili. Bet tas nav tā, ka vieglāk ir riskēt ar valsts naudu nekā privātam ar savu naudu, jo privātais tomēr 34,000 vidējais kredīts. Un mēs redzam to, ka tas ir tas, kas tika paņemts. Ja? Un mēs redzam to, ka visi viņi ir reģionos. Un redzam to, ka viņi visi ir reāli maksātāji. Viņi tie visi ir reāli biznesi. Protams, viņām aizmugurē ir tur 9. gada kaut kāds sabrukums, bankrots. Un, diemžēl, bankas to ceno iekšā un pasaka, nē, šis jau 9. gadā nobankrotē. Tas nekas, 15 gadus vēlāk mēs viņam arī nedodam kredītu. Tā ir slikta praksa, un mēs parādījām to, ka tomēr ir. Un šobrīd mēs ar hipotekāriem kredītiem, diemžēl, ārpus Rīgas hipotekāros kredītus vienkārši nedod. Un mēs pierādījām, jau sāk atkal, jo tās vērtības atkal pakrustās. Kas tur ir kaut kādās atsevišķās vietās, jā, kopumā. Lielās pilsētās, jā. Tieši tā, un kopumā tur nekā nenotiekās. Un tas, ko mēs šobrīd mainām, 74,000 eiro būs tā griestu likme. Protams, mēs pieņemam visus šos riskus. Mēs pārliecinām Eiropas komisiju. Manuprāt, kad 8 mēneši mums pagāja diskusijās, lai Eiropas komisija pārliecinātu, kā izrādās, mēs esam pirmie, kas kaut ko tādu ir paprasījuši.
cepuri nost. Un dabūjām arī šo atļauju. Ja. Sākām no 25,000, mūsu priekšlikums bija vismaz 100, pie 74. Kāpēc 74? Es nemāku pamatot. Tāda bija vienošanās. 74. Ja. Ejam uz priekšu ar to. Bet arī es pats apskatījos, visā Latvijā par 74,000 var nopirkt normālu mājokli. Tad piedāvājumi ir. Tas, protams, nebūs jaunais projekts, ja, bet tas dod cilvēkiem iespēju. Pirmajā metienā mēs domājam aptuveni ap 3,000 kredītus izsniegt mūsu iedzīvotājiem reģionos, lai viņiem būtu iespēja iegādāties mājokli, lai nebūtu atkarīgs no patēriņa kredītiem vai vēl kaut ko. Tā ir ļoti laba ziņa. Mums laiks tā lido, kad es noteikti gribēšu tevi vēlreiz uzaicināt, bet man ir 2 jautājumi vēl. Kā tu vērtē plānotās izmaiņas nekustamā īpašuma darījuma starpnieku reģistrā? Jo mēs zinām, ka ekonomikas ministrija grib no mums atkritīties, un mums par to ļoti sāp sirds. Jo mums bija ļoti labi iesākts šī gan sadarbība, gan darbs, gan tā cīņa par tirgus sakārtošanu, kad beidzot reāli redzam, kad ar mums tiekās, mēs ar tevi varam tikties, mēs tiekamies ar finanšu ministriju, mēs ejam pie Šmits, Roķis kundzes tādam problemātiku un tā tālāk. Un tagad dēļ ekonomikas, dēļ, kā saka, izmaksu samazināšanas, tu mūsu futbolē nost. Jā, mēs plānojam ietaupīt mazliet. Labi, bet man bija jāiet mazliet pirms atbildēt. Ja? Bet, protams, mēs skatāmies, kā taupīt valsts resursus. 50,000. Jā, un reģistra uzturēšana viņi kaut ko maksā. Protams, ministrija nākus ar šādu priekšlikumu, bet es ļoti ceru, ka mums izdosies. Un augstu vērtējot Lanīdu kā darījumu, jums jau 20 vairāk gadu pieredze visā šajā gan apmācības 30 laiks iet. Bet es domāju, ka šī būtu tā vieta un gadījums, kad šo reģistru mēs rosināsim un būtu priecīgi jūs atsauktos, ka šo reģistru pārņemt jūs paši kā nevalstiska organizācija. Tikai vienkārši lielāko prieku, jo tas ir mūsu iniciatīva, ko mēs tiešām vēlētos. Un ja jūs to pārņemt pie seviem, tas būtu ļoti labs risinājums, līdzīgi kā citas organizācijas arī pārņēmušas savus dažādus reģistrus. Kaut vai advokātu padomu. Advokātu padomu, jā, tur ir dažādi izaicinājumi, kas būs jāpārvar, bet šis ir tas process. Šajā gadā tā diskusija būtu jānobeidz. Un, manuprāt, tas būtu ļoti labs veids, kādā veidā to jautājumu atdot pašai nozarei. Saprot, no tevis tad būtu atbalsts šim te iniciatīvai, jo mums pirmdien arī mēs ejam būt finanšu ministrijā atkal. Mēs jau esam uzsākuši šo procesu tieši tādā virzienā. Un ja sākotnēji tur bija dažādi iemesli, kāpēc tas tika izveidots ekonomikas ministrijā, lai iesāktu, un tur bija vispār par šo reģistru izveidošanu. Atcerieties, ka bija, 10 gadus jūs cīnījāties, ja ne vēl vairāk par to, lai vispār tāds būtu. Beigās kā tas sanāca, tieši tā bija. Esmu pasakojis līdz tam visam, ja? Bet tomēr viņš šodien ir panācis kaut kādu rezultātu. Tomēr cilvēki arvien vairāk un vairāk, kas darbojas nozarē, saprot to, ka ja viņš neiznāks ārā no tās pelēcīgās daļas, viņam tajā biznesā būs grūti darboties. Un ka tas tomēr ir jādara, un tas ir nozares attīstība, profesionāls. Tāpēc jau jūs esat, lai palīdzētu cilvēkiem izdarīt pareizas izvēles viņu dzīves lielākajā brīdī. Jo ļoti daudziem cilvēkiem tā ir. Tas ir lielākais lēmums viņu dzīvēs. Tur jābūt klāt pietiekoši labiem profesionāļiem, kas palīdz viņiem šo procesu novadīt. Pēdējais jautājums. Kā saka, laiks ir nepielūdzams. Ko tu gribētu, lai par tevi atcerās, kā par ministru? Tad, kad tu kaut kad iespējams beigsi savas, varbūt, politiķa aktīvās gaitas, kas noteikti vēl tik drīz nenotiks, jo to es vēl, manuprāt, tiešām ļoti daudz esmu izdarījis, sasniedzis. Bet kas būtu tas, varbūt, kaut kādos pāris teikumos, jā, kad tu varētu cilvēku uz ielas atceraties, Malainis, tas gan tāds jauns, nosvērts, mierīgs, ļoti tāds, jo to es arī varu abrīnot. Mēs abi esam pēc horoskopas paskatījos lauvas. Es esmu totāls, es varu lēkāt un uzsprāgt dēļ kaut kādām stulbībām un nesaprast, kā var nesaprast. Es nekad tev neesmu redzējis, ka to es norāvies. Vienmēr tas politiskais miers, tas ir tiešām arī respekts. Jā. Bet jā, varbūt noslēdzot mūsu sarunu. Tas jāvērtē pašiem cilvēkiem. No malas, protams, kā ministram, es domāju, ka vienam politiķim gribās, ka tu esi beidzis to darbu,
lai to var apskatīties, un pateikt, to jā, šito tomēr izdevās panākt. Jā. Un man jau, protams, tas sākotnējais ir, kad ļoti, ļoti gribās iekustināt tomēr to ekonomiku, tās pamatlietas, un tas lielākais panākums, domāju, ja izdotos panākt to, ka valsts pārvalde maina domāšanu pret uzņēmēju, kad uzņēmējiem vienmēr taisnība ir. Jā, tas būtu izcili, jā, bet nezinu, vai tas sanāks. Jā, bet... Ļoti jauka nots, lai uzņēmējiem vienmēr ir taisnība. Paldies, Viktor, un paldies jums, skatītāji. Un, jā, dzirdējāt labas ziņas. Un, pateikšu vēlreiz paldies Riga Real Estate par uzņemšanu jaukajās telpās un par tehnisko nodrošinājumu. Un, cerams, bija noderīgi mūsu, kā saka, pirmā saruna, un šādas noteikti sarunas vēl būs, kā saka, arī nākamgad un šogad. Tā kā tiekamies ielās. Lai jums superīgs brīvdienas un jauka diena. Paldies! Paldies! Paldies!